Jo, kā mēs zinām, tad aizvien ir ļoti daudz, labi, ļoti daudz pārspīlēju, bet ir gana daudz valstis, kurā mēs cilvēku sabiedrību dalām gabaliņos. Mums ir gabaliņš ar gejiem un lesbietēm, mums ir gabaliņš ar cilvēkiem ar invaliditāti, mums ir gabaliņš varbūt ar tumšādainajiem vai varbūt ar musulmaņiem, un tad mēs tos gabaliņus sadalām gabaliņos, un tad vidū stāv viens, labi, neteikšu vīrietis, 40 gadīgs baltā ādas krāsā. O, es varu reprezentēt, Lūdzu, okay. 46, Lūdzu. 46, balts, skaists, vesels, es ceru. O, tad tu es nevaru reprezentēt. Ai, jā, jā, tad jau nedarēs vairāk. Labi, runājam tālāk. Un viņš ir tas, kas saka, mēs esam pareizi. Jā. Mēs esam tie, kuri var noteikt visu, kas notiek šajā valstī, un man pierādīt šķaudīt uz to, ka jums vajag kaut ko citu, tādēļ, ka man ir labi tāds lidmašīnas sēdeklis, kādā es sēžu, un nezinu, vai viņu vajag pārveidot, lai darētu kādu. Labi.